turpinām ekonomistu apvienības Latvijas attīstības progresa diskusijas, un šobrīd mums dienas kārtībā izglītība un zinātne. Izglītība, laikam, ir mūžsanā Latvijas prioritāte, un šodien mums par paveikto šogad stāstīs, manuprāt, ļoti izcils vadītājs ar ļoti izcilu paneli. Man ļoti iepriecina tas, ka šis ir pirmais panelis mums, kur dāmas ir vairāk kā kungi, kas varbūt, ka tas dod cerības izglītībai, ja sievietes ķerās pie lietas. Bet es tātad dodu vārdu Robertam Ķīlim. Paldies, Ojar. Man ir liels gods runāt. Un, zinām mērā, es gribētu sākt ar nedaudz personisku atkāpi. Es noteikti vai nu atcerieties, vai murgos redzat, ka 3 gadu atpakaļ jūs man piešķīrāt Spīdols balvu. Jā, 3 gadu atpakaļ. 12. gada novembrī, tas bija tieši 3. 12. gada. Jā, 11. gadā mēs tikai sākām ārdīties. Un tas man patiesībā nevis tikai tā kā gods un slava, bet ļāva tā spiediena laikā vismaz vēl pusgadu saglabāt situāciju, kad Latvijas Republikas izglītības ministrijā varēja ienākt un nostiprināties jauni vadītāji. Man par to ir liels prieks, jo zināmā mērā tas, ka tur tie jaunie vadītāji atnāca un nostiprinājās, dod zinām cerību, ka viss vēl nav beidzies. Ka tas viss tomēr turpinās. Un es domāju, ka kaut kāda nozīmīga daļa tomēr nāk no šīs pašas balvas. Es gribētu stādīt priekšā savus kolēģus. Es esmu apzināti izvēlējies tā, ka ir vairāk sievietes nekā vīrieši. Tas ir apzināti izvēles. Tāpēc, ka izglītībā ir vairāk sieviešu, vienkārši apzināti. Un no šī gala sākot Zana Oliņa, es dažādās pakāpēs esmu un kondīcijās un stāvokļos viņu sastapis un redzējis, bet tā vai savādāk viņi ļoti cieši saistīti vismaz zīmola ziņā ar iespējamo misiju. Antoņina Nāševa, viņa savulaik zibēja un uzzibsnīja kā kandidāts uz premjeru. Tas gan bija TV spēles, bet pašlaik viņa ir beigusi vai noslēgusi maģistra studijas Londonas ekonomikas skolā. Un viņas disertācija bija par Igaunijas un Latvijas augstāko izglītības sistēmu salīdzinājumu. Manuprāt, tas ir salīdzinoši vērtīgi. Mārcis Sauziņš, zinātnieks. Un mans labs draugs, kā es ceru. Un Inga Vanaga, ārkārtīgi interesants attiecības, jo viņa ir manis izvēlētā izglītības un zinātnes ministrijas parlamentārā sekretāra. Tajā laikā, kad es biju ministrs, un pašlaik vada Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrību. Jā. Un šie 4 cilvēki plus es mēģināsim aplūkot to, kas ir noticis izglītības un zinātnes laukā pēdējā gada laikā. Es esmu arī katram un katrai lūdzis sniegt savu redzējumu. Šajā gadījumā man ir izstrādāts 2 lapus ar noteiktām tēzēm. Tās es nepārstāstīšu garumā, bet tikai pieskaršos pašiem svarīgākiem punktiem dažu minūšu laikā. Un pēc tam es lūkšu panelistiem līdz 7 minūtēm izklāstīt savu redzējumu par šīm norisēm. Un iespējams arī par to, kas varētu vai vajadzētu vai varētu notikt 2016. Gada laikā. Es gribētu sadalīt, ja tas ir iespējams tādā diezgan vecišķā manierē, tomēr gadi iet. Sākt mēs ar vispārīgo izglītību, tas nozīmē, ka Inga un Zane būtu tie pirmās runātājas, un pēc tam augstāka izglītība un zinātne, kurā Antoņīna un Mārcis būtu tie otri runātāji. Bet pirms tam es dažas lietas no sevis puses pateikšu. Es atvainojos, es neesmu bijis gana, korekts vai domājot par to, kā tas viss izskanēs. Tāpēc stāstīšu, kā man tas liekas un cik vien tieši tas var. Manuprāt, pašlaik mēs esam pārgājuši uz stagnācijas situāciju reformu procesā, ja pārmaiņu procesā.
pareizāk sakot, iestikuši. Tur ir dažādi tās iestikšanas formāti. Viens ir vienkārši nekas neiet uz priekšu, otrs ir muļļājās, trešais ir vienkārši arvien lēnāk un lēnāk notiek procesi. Ceturkārt, vispār ir pazaudējies kaut kāds fokus un perspektīvas, ko tas viss virzās. Un visbeidzot, izskatās, ka nav nevienas nozīmīgas interešu grupas, vismaz politiskās varas līmenī, gan parlamentā, gan Saeimā, gan arī, saprotu, arī prezidenta kancelējā, kuriem šitas jautājums vispār interesētu nopietni. Un tādējādi ir zināmā mērā labi nodomi formulēti kādu laiku atpakaļ un vēl varbūt šogad. Ir procesi, kuri ir palaisti un vienkārši turpinās, kā tas, piemēram, varbūt saistās ar noteiktiem birokrātiskiem procesiem, noteikumu izstrādē, struktūra fondu izmantošanā, es ceru, nākošu gadu. Bet viss lielais pārmaiņas process ir sadalījies fragmentos, par fragmentiem tiek skaldīti mati, un tas ir viens no labākajiem veidiem, kā visu to pasākumu nogremdēt. Un no tāda viedokļa man liekas arī, ka ir svarīgi atzīmēt, ka šī stagnācijas galvenais iemesls ir no vienas puses dažādu pašlaik iesaistīto interešu grupu atšķirīgās intereses vai vispār to interešu neizpratne pašiem sev. Un otrkārt, nespēja izvirzīt vienu tādu vadmotīvu vai vadlīniju izglītības pārmaiņām. Šī, man ir jāsaka, ekonomistu apvienībai ir pesimistiskāka situācija nekā tāda, kādu es to redzēju augusta seminārā, un tam ir savi dabiski iemesli, par ko es ceru arī kolēģi runās. Ir kaut kādas pozitīvās lietas, tās gribētu atzīmēt, tās gan notiek ilgāku laiku, pirmkārt profesionālā izglītība, manuprāt, ir uz tādām vai citādām sliedēm, mums ir reģionālai centri, tā lieta ir pieņemta, skolas tiek ar lielāku vai mazāku sāpi pievienotas vai tiks pievienotas. Un, manuprāt, ir visnotaļ tāds kopējs atbalsts gan duālai apmācībai, gan profesionālai kvalifikācijai un izglītībai, gan karjeras apmācībai. Un šajā jomā es īsti neredzu tādus fundamentālus interešu grupu konfliktus. Tas jautājums vienkārši ir, cik ātri varbūt vai sekmīgi tas viss tālāk iet. Otrs, ar visdažādākajiem kompromisiem ir pieņemts finanšu modelis augstskolām. Te gan, protams, jāsaka, ka tas sāk strādāt kopumā vai pa īstam vēl tikai pēc kāds pāris gadiem. Un arī jau pirmajā stadijā, kas attiecās uz attīstības pīlāru, mēs jau esam redzējuši ļoti skaistus kompromisus, kuri varētu arī turpmāk neīpaši veselīgi būt augstākās izglītības attīstības sistēmai, kur, piemēram, pašvaldības finansējums tika uzskatīts par līdzfinansējumu, līdz ar to pašvaldības patiesībā var apiet starptautisko konkurenci un mierīgi uzturēt augstskolas, kuras varbūt nav nemaz tik starptautiski konkurētspējīgas. Vispārīgā izglītībā svešvalodu jomā mēs redzam labas izmaiņas, tā ir gan no pirmās klases svešvaloda, gan arī iespējas aizvietot centralizētas eksāmenus ar starptautiskiem eksāmeniem. Tāpat ir gan deklaratīvi, gan faktiski lielāka interese uz STEM priekšmetu pasniegšanu skolās, gan arī tas, cik braši un aktīvi dažādas skolas un pašvaldības cenšas izmantot un ieviest tehnoloģijas vispārīgā izglītībā. Es lietoju vārdu vispārīgā, jo man valodnieki saka, tā ir pareizais vārds un vispārējā ir nepareizais vārds, lai arī oficiālais. Pozitīvais, protams, ir arī tas, ka struktūrāli pārveidojumi zinātnē un tas, ka ir jau reāla konkurence par starptautisko naudu, acīm redzot virza lēnākā vai ātrākā garā zinātni uz struktūrālām izmaiņām. Tam, protams, ir zināms saiknes ar starptautisko novērtējumu 14. gadā un augstskolu nepieciešamību šādas pārmaiņas savos institūtos veikt. Visbeidzot, surprise, pagājuši tikai daži gadi, un studenti pašvāri vēl prasa, lai ir paplašināts svešvalodu lietojums augstākās mācību iestādēs. De facto tas jau notiek, kā jūs labi ziniet, vienkārši acīm redzot, uzspļaujot un ignorējot valodas ierobežojumus, kāda pastāv likumiski, un neviens var par to pilnu neņem. Līdz ar to te mēs varētu redzēt, ka tas arī notiksies. Negatīvais, kā es minēju, ir kompromiss finanšu modelī, plus tam vēl neatrisinātais jautājums par to, kā budžeta vieta patiesībā tiks tālāk izprasta un cik lielā mērā
Mēs runāsim par līdzmaksājumiem studentu mācībās. Šeit kompromiss vēl priekšā. Es domāju, tas ir tas, kas ir milzīgi neatrisināts, ir algu modelis, kas patiesībā ir noštupējies. Un kaut kādā ziņā šeit ir jāsaprot, vai tas būs tāds piemērs, kad var ilgi runāt un tāpat neko nedabūt un nesarunāt, vai arī tomēr te kaut ko varēs sarunāt, kaut kas notiksies. Un tas, man liekas, arī svarīgi, ka tā kvalitāte, kas ir tikusi izvirzīta vairāk gadu garumā, kā ļoti būtisks vispārīgās izglītības parametrs, ir kaut kur palikusi novārtā un piemirsta. Un pēdējais, kas man liekas absolūti negatīvs, ir politisks kaoss attiecībā vispār pret pārmaiņām. Man tā sajūta, kā paklausās, ko cilvēki politiskajām aprindām runā, tad sajūta, ka nevienam īstas neinteresē, izņemot varbūt skolu tīklu savākšanu kopā, lai būtu mazāk izdevumu pašvaldībām. Un pārējais tas viss tāds jautājums, kas ir, kā ir, tā ir labi, mēs saduramies ar klasisku psiholoģisku situāciju, ka status quo ir īpaša vērtība, un izmaiņas tajā status quo kaut kādas ir pārāk riskants, lai iesaistītās puses uz tām vispār ietu. Tādējādi retorika par reformām un pārmaiņām ir vispārējā retorika, bet faktiskās intereses acīm redzot ir status quo turpināšana, cik vien tālu vien varēs. Vismaz līdz 17. gadam. Ir vairākas jaunas tēmas, un es domāju, ka tās tēmas mudinās diskutēt par izglītību arī nākošajā gadā. Un trešā man ir sarunās ar ekonomistiem. Manuprāt, tā gan nav jauna, to varbūt kāds ir kādreiz dzirdējis, bet tā, manuprāt, ir diezgan interesanta tēma. Pirmkārt, sociāla-ekonomiskā nevienlīdzība, kas ietekmē skolēnu rezultātus, beidzot ir virspusē. Ja? Tā, protams, ir bijusi kā tēma apspriešanas tādos kuluāros un speciāli diskusijās daudz, bet beidzot šī ir virspusē. Iespējams, nepareizi pozicionēt kā atšķirības starp pilsētām un laukiem, kaut gan lielākā nevienlīdzība, ja to uzmanīgi pēta, ir tā sauktās downtown, jeb lielajās pilsētās. Tur tā lielākā nevienlīdzība ir tik daudz lauki un pilsētas. Un tomēr. Otrs pēdējo mēnešu jautājumu par to, cik tad atestāts Latvijā vispār ir kvalitatīvs un kur ar to vispār var startēt, un kam tas ir vispār vajadzīgs un vērtīgs un tā. Un visbeidzot, daži ekonomiski pietiekami augsti un cīniski teiktais, ka attiecībā, piemēram, produktivitātes kāpumu valstī izglītības pārmaiņas maz nav tik būtisks, vai arī būtisks, tas principā tikai profesionālas izglītības jomā. Pārējās pārmaiņas valsts var mierīgi kārpēties arī bez tā, ka izglītības sistēmā notiek struktūrāls pārmaiņas. To es minu kā tādu atsevišķu iezīmi. Es skaidrs, ka šo prezentāciju esmu gatavojis arī, lai zināms sarunas veidotos, taču, manuprāt, tas ir atzīmēšanas vērts, ka Latvija, sākot no 9. un 10. gada, kad tika solītas šīs pārmaiņas izglītībā, tagad tiek minēts kā piemērs bez īpašām struktūrālām izmaiņām, kas izglītībā ir notikušas. Un tas, protams, dod pamatu domāt, ka acīm redzot, varbūt arī universitātes nevajag. Ja? Tāpat valsts var kāpināt savu attīstību bez īpašām fundamentālām izmaiņām izglītībā. Lūk, mēs varētu varbūt pašlaik pāriet pie sarunas par vispārīgo izglītību. Un, ja Inga neiebilst, es lūgtu viņai pirmai to teikt. Varbūt pēdējo reizi izmantojot iespēju, ka es varu jums palūgt. Kā cilvēkam, kas diezgan daudz zina un kādreiz ir bijis arī parlamentārais sektārs. Jā, sveicināt visu klātesošie un tiešām paldies par doto iespēju šeit šodien paust viedokli. Un pirms es izklāstu kādas detaļas par vispārējās izglītības situāciju, kāda ir, es gribu pateikt to, ka ne tikai LISDA kā arotbiedrība, bet arī citi sociālie partneri nav iestājušies pret šīm struktūrālajām reformām. Un mēs kā arotbiedrība esam to apliecinājuši ar praktisku darbību, norādot to, ka mēs piekrītam tam, kad ir jābūt izglītības iestāžu tīkla sakārtošanai, bet tai ir jābūt izdiskutētai, pārdomātai. Un tad, kad mēs lemjam par to, kuru skolu slēgt un kuru nē, mēs nedrīkstam balstīties tikai un vienīgi uz kvantitatīvajiem kritērijiem, ir jābūt arī kvalitatīvajiem kritērijiem. Un tas ir tas, pie kā mēs arī esam uzstājuši. Ja? Un atzinumos, ministra kabineta noteikumos, kas
nākotnē plāno šos mehānismus, kā sakārtot šo izglītības iestāžu tīklu. Mēs esam devuši pozitīvus arī atzinumus, kas pierāda to, ka mēs kā sociālais partneris izprotam demografiskās situācijas, tātad šo demografiskās situācijas lomu arī kādu tā atstāja uz skolu tīklu. Un otrs jautājums, par šiem kvalitātes jautājumiem, jo arotbiedrībai tā žargonā teikšu ir uzkarināta, šī birka, kad mēs tikai runājam par naudu. Tas neapšaubām ietekmē arī to, cik mēs labus speciālistus varam piesaistīt, neapšaubāmi. Taču mēs runājam arī par kvalitātes jautājumiem. Un tieši arotbiedrība ir bijusi tā, kas ir runājusi gan par šīm kvalitātes pakāpēm, gan par kvalitātes monitoringu ieviešanu, gan arī par kompetencēs balstītas izglītības satura izstrādi. Tas, kas skar vispārējo izglītību. Un, ja jūs daudz runājāt par šo jauno modeli, tad mēs kā sociālais partners, kā nozares arotbiedrība nevarējām piekrist, lai tiek īstenots tālāk virzīts modelis, kurā ir tik daudz nepilnības, kas negatīvi ietekmē ievērojami sektorā strādājošo daļu. Un piemērus mēs varam minēt ļoti daudz. Mēs esam par modeli, kad ir jāmaina šī finansēšanas kārtība, bet mēs nevaram piekrist virknē elementiem, kas tur ir iestrādāti. Un mēs varam atgādināt tikai to, ka arotbiedrība būtībā uz šodienu prasa, lai modelī tiktu iestrādāts tās lietas, kas bija 1. versijā, nevis 9. versijā. Tur ir runa gan par summām, gan par proporcijām, gan par koeficientiem pēc aprobācijas. Un detaļās es nezinu, vai ir nepieciešams izklāstīt, ļoti labprāt atbildēšu, ja tādi jautājumi būs, bet tas ir tas, uz ko mēs gribējām vērst akcentu. Ja ir šīs reformas, lai vai kādas tās būtu, tām ir jābūt tiešām pārdomātām, izdiskutētām, izskaidrotām. Un es domāju, ka ņemot vērā, ka arī Latvijas izglītības vadītāju asociācija, gan arī Latvijas pašvaldības savienība un visu 119 pašvaldību pārstāvi arī bija iespēja paust viedokli, un viņu viedoklis sakrīt arī ar Līzdas paustajām bažām par iecerēto jauno modeli, un viņi runā tieši par tiem pašiem vājiem posmiem, par ko runā arotbiedrība jaunajā modelī. Un tas nozīmē, ka tā tad nav bijusi šī diskusija pietiekami veiksmīga, un praktiski visas iesaistītās puses norādīja, ka ir jābūt šai pārmaiņai, bet ne tādā versijā, kāda viņi ir izstrādāta uz šodienu un iesniegt ministra kabinetā. Tā ir Izglītības un zinātnes ministrija, kas nāk ar piedāvājumu reformēt, un Līzda un pašvaldības ir tās, kas sēž un skatās, vai viņām tas ir pieņemams vai nē. Nevis otrādi. Nevis Izglītības un zinātnes ministrija tirinās pretī pret pārmaiņu piedāvājumiem, kas nāk no Līzdas un pašvaldībām. Šīs pārmaiņas ir nelabvēlīgas virknē sektorā strādājošiem. Kā piemēru varam minēt kaut vai to, kas bija paredzēts pirmsskolas izglītības pedagogiem. Mēs nevaram piekrist, ka viņiem algas mainīsies no 18. gada, kā ministrija ir iecerējusi, un ka viņiem alga ir 420 eiro par slodzi, tā skaitā nodokļi. Mēs nevaram piekrist tam, kad augstākajā izglītībā strādājošam, piemēram, lektoram, ministrija paredz 602 eiro, tā skaitā nodokļi. Jūs komentējat uz IZM piedāvājumu. Tas ir IZM piedāvājums. Jā. Mēs nevaram piekrist, ka modelis paredz lielāku slodzi pedagogiem salīdzinājumā šodien. Ja mēs runājam par kvalitatīvu pakalpojumu nodrošināšanu izglītojumiem, jo daudz saka, mēs aizmirstam izglītojumus, tieši otrādi. Ja mēs gribam, lai šis nozarē strādājošais ir motivēts, lai viņam ir arī par lai viņš saņem adekvātu algu par padarīto darbu, tad mēs nevaram prasīt, lai Rīgā bērndārzā strādājošam pedagogam mēs nodrošinātu 600 eiro, tā skaitā nodokļu, un lai viņš būtu enerģijas pilns, ilgstoši ar dzirksteli acīs, vai, piemēram, ja mēs runājam par pakalpojumu vienlīdzību, atbalsta personāls. Jaunais modelis paredz vienu logopēdu uz 500 izglītojumiem. Ja mums ir uz šodienu mazās izglītības iestādes bērnu skaits līdz 100, 271, tad kāda vienlīdzība pakalpojumu pieejamībā? Karjeras konsultants, logopēds, psihologs, mazās skolas, šeit mēs nevaram runāt par pakalpojumu vienlīdzību. Ja mēs uzsveram, ka tam ir jābūt pakalpojumu kvalitātei un pieejamībai, jābūt visiem vienlīdzīgiem, neatkarīgi no tā, kur atrodas izglītojamais. Un šādi elementi iestrādāti jaunajā modelī, kam mēs piekrist nevarējām, ko mēs norādījām ministrijai, ne tikai mēs, kādēļ modeli nevarēja izstrādāt maksimāli optimālu, saprotot, ka tas ir finansiāli dārgs, un tad grafiku,
ko nosaka izglītības likums, un uz to būtu piekrituši, bet šeit jau ir tā lieta, kad ir, Vai ir kaut kāds tēmas, kur bez šī alga modeļa Lizdai liekas, kas ir bijušas svarīgas 2015. gadā? Nu, jums arī, Inga. kas ir bijušas svarīgas? 2015. gadā un kam iespējams būs ietekme 2016. gadu. Bez šī izējuma piedāvātā un jūsu Kādi vēl jautājumi, kas jārunā, kas ir nākamajā gadā? Jūs pārstāvat arotbiedrību. Acīm redzot, tikko jūs teicāt, ka jums ir birka par to, ka jūs par algām. Mēs mēģinām glābt jūs ar to, ka jums varbūt ir vēl kaut kas. Jā, ir. Mēs kā arotbiedrība bijām tie, kas ministrijai vairāk kārtīgi prasījām, lai tiek izveidota darba grupa par šīm kvalitātes pakāpēm, par ko arī nav šis viennozīmīgais viedoklis. Mēs kā arotbiedrība arī ministrijai prasām, lai viņi mūs piesaista jautājumos, kad tiek runāts par kvalitātes monitoringa sistēmas izstrādi, arī par kompetencēs balstītu mācību satura izstrādi. Diemžēl, atkal mūs kā sociālos partnerus tā kā neņem palīgā. Ja? Tie ir jautājumi, par ko mēs arī esam gatavi strādāt pie skolu tīkla sakārtošanas. Mēs kā arotbiedrība bijām tie, kas vērs uzmanību, ka tad, kad pieņem lēmums, visām iesaistītajām pusēm ir jāvienojas, ka ne tikai kvantitatīvie rādītāji, bet arī kvalitatīvie rādītāji ir jāņem vērā. Jo šis lēmums jau kurai pašvaldībai tas ir tīkams, bet tad vismaz tas process ir caurspīdīgs. Un es atgādināšu, ka arī, kamēr es biju ministrijā un jūs, mēs neretu reizi vien saskārāmies, kad ir politiskie zemūdens akmeņi šādu lēmumu pieņemšanā. Bet mēs vērsām uzmanību, lai ņem vērā centralizēto eksāmenu rezultātus, arī zinātniski pētnieciskajos darbos, arī tās pašas diskutablās kvalitātes pakāpes, infrastruktūra gan izglītības iestādē, gan arī kāda ir, vai tiešām tur ir infrastruktūra arī, lai var tos izglītojumos vadāt. Par šiem visiem jautājumiem mēs esam runājuši ar ministriju un ne tikai ministriju, bet tas akcents, pašlaik ir uzlikts, kad arotbiedrība runā tikai par naudu, bet tā viņš nav, par to mazāk tiek atspoguļots. Bet par šiem visiem jautājumiem, kopš es esmu 5 mēneši arotbiedrībā, mēs esam runājuši. Paldies. Jūs gan Saeimā bijāt pirms tam arī, ne? Jā, biju un arī ar izglītības jautājumus diezgan aktīvi. Varbūt Zane? Jo tur nav kaut kāda ļoti steidzīga saruna. Es mēģināju atrast vienu cipariņu, lai par vienu to tēzi kaut ko pateikt. Tas nav tāpēc, ka es steidzīgi sarunāju. Es mēģināju Twitterī vienu referenci. Jūs varat atrast man tik vēriņā. Nekas, es atradīšu pēc tam. Jā, es runāšu. Es domāju, ka tas domājot par pagājušo gadu un arī par to, kas varētu būt uz priekšu, tā metafora vai salīdzinājums, ko es gribētu lietot, ir runāt par attīstību kā par diviem veidiem, kā domāt par attīstību. Ir sabalansēta attīstība un tad ir ilgspējīga attīstība. 87. gadā, kad Brundtlande nāca klajā ar ziņojumu par ilgspējīgu attīstību, tad tā definīcija bija tāda, ka tā ir attīstība, kas apmierina šī brīža vajadzības un nerada riskus nākamajām paudzēm apmierināt viņu vajadzības. Man liekas, ka ir vērtīgi domāt par šīm divām definīcijām, domājot, ko mēs ar izglītību darām šobrīd uz priekšu. Man liekas, ka pašlaik mēs dzīvojam tajā sabalansētas attīstības rāmī ar domu, ka galvenais, lai šobrīd visi kaut kādas savas mazās kabatiņas ir apmierinājuši kaut kādā mērā. Un tas ir par to, ka mums ir iemesli turpināt kurināt pilis, un tad mums ir iemesli turpināt maksāt kaut kur algas. Mums ir sociālie partneri, kuri ir priecīgi dabūjuši iekšā kārtējo jauno mācību priekšmetu skolā un var ievelkt tā kā jaunu teksi. Un tur mēs tagad meklējam to sabalansētību, lai tā kā noturētos virs ūdens un balansētos. Tā lielā problēma man ir tā, ka šādā veidā, ja mēs darbojamies, un te jau nav runa par to, ka ministrija ir vienīgais spēlētājs, kuram kaut kas jādara vai kurš būtu tas darītājs, tad īstenībā tas risks ir tāds, ka tām nākamajām paudzēm tās iespējas savas vajadzības apmierināt nebūs, jo viņi nebūs sagatavoti tai dzīvei tajā nākotnes pasaulē. Un man liekas, ka tā tēma, kas šogad mums nav tiešām izskanējusi pietiekami un kas ir absolūti, man liekas, centrālais, kur jāsvalkās uz priekšu nākotnē, ir mācību satura jautājums. Ir tas, ka fundamentāli jāmainās tam, ko bērni skolā mācās un kādā veidā mēs to darām. Un tam ir jābūt pakārtotam visam nākamajam. Skolotāju modelis seko balstoties uz tā. Mums ir maksimāli resursi jākrāmē kopā, jo tāpēc, kad mums nav jāizgudro ritenis no jauna, mēs arī no citu valsts pieredzes zinām, ka
vienmēr skolotāja kvalitāte ir prioritāra pret bērnu skaitu klasē. Tas rezultāts beigās būs labāks, ja mēs varam salikt kopā kaut vai vairāk bērnus pie laba skolotāja, nekā vienkārši uzturēt daudzas skolas. Bet šīm lietām jānāk apakšā zem tās cepures, priekš tās ilgtspējas dabūt citu rezultātu tam bērnam, kas nozīmē, ka tam saturam, mācīšanas pieejas maiņā, līdz ar to tam veidam, kā skolas ir organizētas un kāda ir kapacitāte, ko mēs tur liekam viņos iekšā, tam ir jābūt tam centrālajam driverim. Un aiz tā ir ļoti svarīgi, lai sabiedrība nostājās ar visām četrām. Tur es piekrītu, jo Roberta bija tēzēs tas, ka mums ir jārestartējās uz reformu, jo šobrīd ir izglītības ministrijā iecer par jauno kompetenci saturu izstrādi, bet viņš jau paliks tikai uz papīra. Ja tam būs liela pretestība, ja mums katram jāapmierina kaut kādas mazās vajadzības, un ja tam nestāvēs aizmugurē faktiski visas sabiedrības grupas, kā lietai, uz ko mums beidzot jāvienojas, jo citādi tie bērni būs zaudētāji. Tie kaut kādi pierādījumi tam, ka šī tēze, ka struktūrāls reformas valstī ir iespējams bez nozīmīgām izmaiņām izglītībā, viņas nav iespējams. Viens piemērs ir, piemēram, PISA rezultātu matemātikā. Šobrīd mums ir tikai 8% no Latvijas bērniem, no 9. klases beidzējiem, netiksim visiem Latvijas bērniem. Mums var būtībā darbināt, saprast, izveidot kaut kādu kompleksu modeli un ar viņu strādāt. Tas nozīmē, tas ir 1509. klases beidzēji Latvijā to šobrīd var izdarīt. Mums šobrīd Latvijā 1000 augstskolas studenti gadā mācās STEM priekšmetus. Pēc ekonomikas ministrijas datiem, cik es saprotu, tad nākamo 5 gadu laikā IKT nozarē vien vajadzēs 4200 cilvēkus. Tas jautājums ir, no kurienes mums nāks, līdz to tas ir izcinājums. Mums nav strādāt tikai ar olimpiāžniekiem, dibināt jaunas RTU augstskolas vai vēl kādas citas mazas skabatiņas, kas ir ļoti labas iniciatīvas un kas, cerams, radīs jaunas inovācijas. Bet mums ir jāķerās klāt pie pamatprocesa, pie tā, ka maksimāli visi bērni ir jādabūna uz augšu. Jādabūna uz augšu un jāmāc viņiem ne fragmentētas lietas, ne jāpič kā jauni priekšmeti viņiem iekšā, bet ir jāmāc uz problēmu risināšanas prasmes, ir jāmāc sociālās prasmes, jo katrs otrais darbs, kas šobrīd eksistē, ir automatizējams. Tas nozīmē, ka viņiem vienkārši sociāli būs izmesti no laivas tie bērni, ja viņi pabeigs skolu, turpinot mācoties tādā veidā, kā viņi to dara šobrīd. Man liekas, ka tas fokus ir jādabūna aizmugurē aiz šī mērķa. Ja mēs nevaram ap šito mērķi vienoties, mēs turpināsim ķeskāties un katrs to savu mazo pļaviņu tur vīdīt un kaut ko rušināt. Un man liekas, ka zem tā tad aiziet gan modelis, zem tā aiziet skolu tīkls un zem tā aiziet struktūra fonda nauda izlietojums maksimāli efektīvs. Es nekur pašreizējo struktūra fonda naudās neredzu pietiekam ieguldījumu skolotāju pārmaiņu resursā, direktoru izglītošanā par to, kā ir jāvada skolas uz citādu mācību procesu. Tur nav tāds resurss šobrīd iebūvēts iekšā pietiekams, lai Latvija varētu tuvāko 5 gadu laikā restartēties. Un 5 gadu laiks ir tas, ko starptautiski, valstis, kuras ir spējušas kardināli izmainīt savu ceļu attiecībā tieši uz izglītības saturu un kvalitāti, 5 gadu laikā var panākt kardināls izmaiņas, ja iet ļoti strukturēt uz to. Man liekas, ka tas ir tas, kas tajā pagājušā gadu mēs runājam par modeli, kā viņš būtu un skolotāja alga modelis, es domāju, fundamentāli pats pirmais un galvenais mērķis ir skolotāja 40 stundu darba nedēļas konceptuālais jautājums, lai skolotājs vienalga 3-6, mēs par 40 stundām mēs saprotam, principā cilvēks pilnlaika darba atrodas skolā, un viņa uzdevums ir nevis pildīt kontaktstundas, bet strādāt ar bērnu uz rezultātu. Tas nozīmē, ka tāds modelis ļautu citādāk organizēt mācību darbu. Tas konceptuāli ir svarīgi. Bet par to tādā veidā arī mums tas jāvirz tādā veidā uz priekšu, jo citādi mēs vienkārši tam līdzi ir jāpiekabina šī citādākā vīzija par to, kā bērni jāmācās. Man liekas, ka nav nekas svarīgāks vispār izglītībā. Un ja mums satura projekts paliks tikai kā ministrijā ir satura projekts, un līdz ar to viss tur būs kārtībā, nebūs kārtībā, jo nepietiek pārrakstīt vēlreiz standartu. Nepietiks. Tur vajag milzīgu atbalstu no sabiedrības vecākiem, kas uz vietas katrā skolā pie katra skolotāja stāv blakus un neprasa no viņa šodien vienu mazu atzīmi,
uz tā rēķina, lai mēneša beigās bērns būtu īstenībā izdarījis kaut ko pamatīgāku, nozīmīgāku un iemācījies kaut ko jēgpilnāku. Tā kā tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs vienkārši, pat tad, ja ir tagad projekts ministrijā, ka vienkārši atrisinājums ir aiziet. Un mums ļoti, ļoti vajag to kopējo atbalstu tam un riņķī pakārtot pārējās satura lietas. Pietikšu. Paldies. Jūs varēsiet viens otram uzdot arī jautājumus, ja tam laiks ar pietiks. Es arī pataupīšu vienu jautājumu Zanai, bet es tagad gribēju palūgt jūs, kolēģi. Nu, kā jūs vēlties? Nē, es labāk tagad nekā pēdējā. Kāpēc? Jā, es starp citu neskatīšos, ko es te plānoju pateikt, godīgi sakot, jo man pozitīvi pārsteidz par to, par ko mēs te runājam vispār. Jo kamēr es pēdējā gada laikā pētīju mūsu izglītību, tā nedaudz studiju laikā, man bija diezgan tāda pesimistiska noskaņa, tīpaši pēc, kad es pabeidzu. Tas ir tāds nodošanas. Jā. Depresija. Jā, tāda depresija. Jā, nu varbūt tas ir tipiski studentam. Jā. Tieši par to rudenī nodot. Jā, tā varbūt arī. Bet, jo neskatoties to, ka es rakstīju par augstāko izglītību, jo, protams, es mēģināju specializēties šaurāk, lai dziļāk izpētītu jautājumu, nevis pa visu, bet es arī redzēju, ka tiešām tas milzīgs struktūrāls izmaiņas, kā viņi tur tika nosaukt struktūrāls, bet ir no visiem visos līmeņos jānotiek. Un augstāka izglītība ir varbūt tas pēdējais vispār. Jo, ja mēs es domāju, pēdējais augstākais šī izglītības ziņā. Nevis laika ziņā, ka pēdējais, kas reformē. Jo ņemot vērā, ka man liekas personīgi, ka laiks jau ir daudz kas ir pazaudēts, kas nav izdarīts pat pa 25 gadiem vai tagad, 25 gadiem. Tāpēc tagad ir jādara kardināli, jāmaina visi gan no augšas, es domāju, no augstākas izglītības, gan no pirms skolas. Un, protams, tā pieeja ir piekrīt kolēģiem, kas runā, ka tur ir sabiedriskais atbalsts ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Jo to, ko es redzēju un skatījos, ka tieši gan tas politiskas gribas trūkums, kas ir ļoti, ļoti svarīgs, un gan tas sabiedriskais atbalsts vai neinteresētība vai tikai tā, ka mums vajag labu izglītību nākotnē, labāku vai kaut kādu citādāku. Bet, ir kā ir. 25 gadu pagājuši, nav mums tik slikti, izskatās, ka attīstība jau iet. Bet, ja mēs salīdzinām ar mūsu kaimiņiem, un tas bija to, ko es skatījos un kas man bija interesanti, tad mēs redzam, ka būdams līdzīgas apstākļos, gan sociālā-ekonomiskos, gan varbūt geografiskos, gan vēsturiski, ļoti līdzīgas situācijas, mums tomēr varētu būt dažādi rezultāti. Jau tagad redzam rezultāti reformām. Man bija... Tur bija vairāk aspekti, ko es pamanīju, tieši tādi atšķirīgi aspekti. Bet bija kopīga tāda aina, ko varēja redzēt, ir tā politisku lēmumu pieņemšana, kā vispār tas process iet. Es domāju, gan izglītības jomā, gan visos pārējos jomās. Un tā akademiskas vides ietekme uz procesiem, uz politikas procesiem, es domāju, politika kā policy. Rīci politika, par to politikas veidošanu procesu. Un tā politiska, tā ietekme no akademiskas vides bija līdzīga. Es domāju, tas līmenis, kā varēja ietekmēt, bija samērā līdzīgs gan akademiskā personāla esamība politiski augstos amatos, gan vispārēji, bet to varēja izmantot dažādi. Un tie ir milzīga atšķirība, kur Igauni izmantoja savu
ietekme, es domāju, ar akadēmiju gan lielākas universitātes varēja izmantot to ietekmi pozitīvām pārmaiņām, varbūt radikālām reformām, kad viņi mainīja 90. gadu vidū tas kvalitātes prasības pasniedzējiem, angļu valodas prasības augstākas. Un tas bija ietekmēts varam teikt, no apakšas, no universitātes uz politikas veidotājiem. Bet savulaik mūsu situācija bija iespēja izmantot, bet mēs izmantojam to ietekmi, lai saglabātu to status quo, lai pretoties reformām savā ziņā, varbūt diskursā vai tā runājot, jā, visi bija par reformām, bet reāli tas viss reformas, vismaz ko es redzēju, skatoties tos gadus, ka tas reformas bija vairāk uz papīra tiešām nekā. Visi atrada veidu, kā pielāgoties apstākļiem, teiksim tā. Protams, tur arī bija grūtības tādas kā varbūt neesamība vienas ļoti ietekmīgas universitātes neesamība Latvijā. Jo mums ir tik daudz universitāšu, kad LU, piemēram, es arī skatījos savā pētījumā uz jūsu darbību. Domāju, kad LU, pozitīvā ziņā, kad ir vēlmi, tā politiska griba vismaz vienai universitātei to konkurētspēju celt, tad atradīsies mums arī 7 citas augstskolas, gan valsts, gan privātas, vai 7 vai 10 vai vairāk, kas to varēs bloķēt, es domāju, politiski ziņā. Un tas bija ļoti spilgti izteikts, salīdzinot Igauniju ar Latviju. Un ko es gribēju pieminēt par to naudu, jūs pareizi pateicāt, ka jā, varbūt visi saka, ka mēs tikai prasam naudu, es domāju, arotbiedrība, ja? Un bez kvalitāti mēs arī domājam. Bet priekš manis tas nav nauda un kvalitāte, tās lietas mēs nevaram tik viegli atšķirt, jo, protams, kvalitātei ir daudz kritēriju, kur mēs varam strīdēties, kas ir kvalitāte ilgi vai it īpaši mūsdienīga jauna izglītības es domāju, pieeja, kā vispār jaunieši mācās, ir pilnīgi savādāk. Tagad līdz ar to tā kvalitāte, protams, ir strīdējums. Bet es domāju, ka tā nauda, un mēs redzam arī, es redzēju Igaunijas piemēru, nauda ir arī ļoti, ļoti svarīga. Bet nauda ir arī tur varētu būt tikai ar politisko gribu. To, ko es redzu, ar tādu ne tikai runājot, es domāju, bet arī darot. Šī ziņā tiešām ieguldot izglītību. Un man personiski likās, ka mums nav citas Latvijā iespējas attīstīties, ka tikai ieguldot izglītībā. Tur ir, un mēs jau pazaudējam daudz laika, un mums ir, ja būs tas ieguldījums un būs tie kvalitatīvi un kvantitatīvie pētījumi, kā balstīt tās reformas, tad es domāju, tikai būs tās virziens uz priekšu. Antoņīna, mums ir vairāki pētījumi, kas ir veikti pēdējo pāris gadu laikā. Tādi pamatīgi pētījumi. Un nerolē nekas. Es domāju, bez par algām mums ir OECD pētījums. Jā. Speciāli pasūtīts OECD pētījums. Ja? Un uz tā varēja mierīgi... Jā, bet bez politiskas gribas, bez reālas darbības tur arī... Jūs gribat teikt, es atvainojos, es tūlīt mācu. Jūs gribat teikt, ka, ja es pareizi saprotu, ka Igaunija, atšķirībā no Latvijas, tie cilvēki, kas bija akadēmiski bāzēti, bija un nokļuva politiskajos amatos, bija diezgan skaidri un nepārprotami par izmaiņām un pārmaiņām. Savukārt Latvijā tie cilvēki, kas ir ar akadēmiskiem saknēm, kas nokļuva pie politiskās varas, bija skaidri un nepārprotami pret pārmaiņām. Ja? Līdz ar to iniciatīvas, kas nāca no dažām pusēm. Bet to es varēju redzēt. Tā brutāli. Jā, brutāli. Jā. Līdz ar to tā atšķirība ir tāda, ka tur kaut kādi 10%, kas tur tajā Rīgkogu vai kur tur bija, no Tartu un tā tālāk, tie teica, uz priekšu,
Un mums 10%, kas no dažādām universitātēm, teica, padomāsim, ja? Un 5 sasaukumus skatīsimies zinātnes un augstākās izglītības likumu. Tā bija. Ja? Nu, kaut kā rupji sākot, tā arī bija. Bet, protams, tas mums arī bija un ir cilvēki, kas virzās reformām, bet es saku, to, ko es novēroju, skatoties atpakaļ, ka viņam bija grūti. Viņi tā kā viens karotājs, nav, saprot, nav karotājs. Viens ir karotājs, kā daži labi rakstnieki saka. Jā, bet Igauniem arī bija, protams, milzīgi daudz problēmas un politiskas arī pretestības visam tam, bet es domāju, ka tur tomēr, kad jau parādās tā kvalitāte, es domāju, pasniedzēja ziņā, tad uzreiz tur var redzēt rezultāts. Uzreiz pēc pāris 3 gadiem, un tas jau sāk virziet visu uz priekšu tālāk. Jā, jo to uzreiz varēja redzēt, ka tikā nomainās kaut kāds pasniedzēju skaits, un kā uzreiz tā kvalitāte un uzreiz vēlme, es domāju, attīstīt sev tālāk, tad tā arī virzās. Bet tas tikai augstskolu ziņā, ko es varu pateikt, tāpēc, ka diemžēl es vēl neesmu daudz pētījusi, un cerams, ka es vēl pētīšu, skatīšos, kas mums ir ar vispārīgo izglītību. Un it īpaši man pie sirds pirmsskolas izglītība, jo daudz pētījumus es skatījos un visvairāk visus norāda tīpaši, lai cīnīties pret to nosleņošanos milzīgo. Tas viss iet no pirms izglītības, un tas ir ļoti svarīgi. Un tagad mēs redzam tos rezultātus, tāpēc, ka varbūt pirms 25 gadiem mums nebija vēl tik atšķirīgas tās izglītības sistēmas, un arī ekonomiski varbūt nebija tik, jo mēs zinām, jā, nebijām mēs tik atšķirīgi, visi bija vienādi nabagi. Bet es domāju, tādā ziņā tas tagad ir ļoti labi redzams, un ar to, protams, ir jācīnās. Paldies. No pirmskolas. Mārci? Pēdējais. Jā, varbūt es sākšu ar to, ka teikšu lielu paldies Ekonomistu apvienībai 2010 un Robertam, ka šis pasākums vispār notiek. Jo man liekas, ka priekš manis tas ir ļoti simptomātiski. Pirmkārt, drusku vairāk kā mēnesi atpakaļ, droši vien jūs zināt, ārvalstu investoru padome arī rīkoja līdzīgu diskusiju par izglītību, augstāko izglītību un zinātni. Cilvēki no ekonomikas, tādā gadījumā ārvalstu investoru padome, uzrakstīja par diezgan lielu pētījumu, pozīcijas dokumentu par to, ko viņi domā par izglītību Latvijā un kāpēc viņiem tas ir svarīgi. Šobrīd to dara Ekonomistu apvienība. Tas nozīmē, ka vairāk kārt izskanējusi tēma, vai tas interesē tikai pašu nozari, vai tomēr ir kaut kāds sabiedrībā rezonanss un sabiedrības spiediens uz to, ka nozari ir jāsakārto. Man ir sajūta, ka šobrīd mēs nonākam tādā situācijā, ka tur ārā sabiedrībā uzņēmējos tas spiediens sāk veidoties. Tā sajūta, ka patiesībā tas sāk traucēt valsts attīstību, ekonomikas attīstību nobriest. Un man liekas, ka tā ir ļoti pozitīva zīme. Otrkārt, tad, kad es ķeršos pie konkrēta lietu iztiesāšanas, man atkal, diemžēl, nāksies būt ļoti kritiskam. Un, godīgi sakot, personīgi man tas rada tādu milzīgu diskomforta sajūtu. Tā nosēdies cilvēku priekšā un saka, ka tas īsti nesanāk un šis īsti nesanāk. Un tad es mēģinu priekš sevis atrast kaut kādu motivāciju, kāpēc es tomēr turpinu tā runāt. Un viens no manām tādām sajūtām ir, ka, ja mēs domājam, kāda tad ir normāli pārvaldīt sabiedrību un ko mēs gribam, vai mēs tā rožainās ilūzijas sitīsim viens otram uz plecu un teiksim, patiesībā ir problēmas, bet tik slikti jau nav. Vai tomēr mēs precīzi noformulēsim tās problēmas, kuras mēs redzam, mēģināsim viņas risināt un no turienes iet uz priekšu. Man liekas, ka šī pozīcija daudz racionālāk. Tādēļ es jau iepriekš atvainojos, kad mans tās konkrētās lietas, par ko es runāšu, atkal izskatīsies ļoti kritiski. Sāksim ar to, ka mēs gribam konkurētspējīgu un kvalitatīvu augstāko izglītību. Vairāk kārt jau šeit un zinātni. Šeit izskanēja, ka patiesībā ir jāsaprot, ko mēs ar to domājam. Un tas droši vien īsos vārdos nav izstāstāms un šobrīd nav noformulējums un nav viena kvalitāte universitātē, augstskolē, reģionos un tā tālāk. Bet droši vien, ka divas lietas, ko es
pateikšu, no kā izrieties tālāk mana analīze, vai kā man šķiet ir kvalitāte vai nē, ir viens, tātad vismaz vadošām un lielākām augstskolām Latvijā ir jābūt starptautiski konkrēti spējīgām. Un tas nenozīmē, ka vienkārši mēs gribam labi izskatīties, no kā tad tur Igaunijā ir un Lietuvā ir. Tas ir jautājums par to, kas notiek šeit Latvijā. Vai tie jaunie cilvēki, kas šogad beidz, nākotnē beigs vidusskolu, izvēlēsies studēt Latvijā, vai viņi tā kā jūs izvēlēsies studēt ārpus Latvijas. Un vai spožākie un talantīgākie izvēlēsies palikt Latvijā vai studēt ārpusē. Un tas ir jautājums, tad, kas Latvijā šeit notiks. Diemžēl joprojām Latvijā nav konkrētas statistikas, cik tad aizbrauc studēt ārzemēs, kas patiesībā ir skandāls. Mums vajadzētu saprast, cik daudz aizbrauc, bet ne ministrijā, ne statistikas pārvalde, neko šāds datus jūs atrast nevariet. Bet tāda netieša novērtējuma rāda, ka tas procents ir ļoti liels. Tā skaitā skatoties, kur ir statistiskai pārvaldē datu, cik daudz no vidusskolas beidzējiem iestājās augstskolās Latvijā. Ja tā, tad pirms krīzes tas bija milzīgi augsts procents, gandrīz 80, 78%. Tad šobrīd tas ir drusku virs 50%. Jautājums, kur palika tā starpība? Nu, viena no hipotēzēm, varbūt visi, protams, neaizbrauc, varbūt kāds izvēlējās nestudēt augstskolā, bet tā delta, acīm redzot, lielā mērā ir tie, kas nestudē šobrīd Latvijā. Un arī nepārbaudām hipotēzi, bet es domāju, ka talantīgākie un spējīgākie, un, protams, maksāt spējīgākie, jo pat ja tur tā kā par augstskolu nav jāmaksā, mēs saprotam, ka reālās izmaksas ir gana lielas, lai studētu ārzemēs. Tad šī kategorija, ko mēs gribētu paturēt Latvijā, aizbrauc no Latvijas. Otrs, protams, mēs gribam, lai augstākā izglītība un zinātne dod tiešu atdevi ekonomikai Latvijā, gan metropolē, gan Rīgā, gan, protams, arī reģionos. Diskusija par to, cik jākoncentrē Rīgā, cik reģionos. Un šīs arī patiesībā ļoti labi mērām rādītāji. Jautājums, vai tas tā notiek? Tanī brīdī, kad mēs paskatāmies par starptautisko konkurētspēju gan zinātnē, gan izglītībā, sākot ar OECD dažādiem indikatoriem, ar Eiropas komisijas ļoti kritiskiem stāstiem par to, kas notiek Latvijā, augstskolu reitingiem, skatieties, ko gribiet. Vai analītiskiem instrumentiem, kas ļauj mērīt zinātni, kas ir gan Scopus datubāzē, gan Web of Science, patiesībā sajūta ir ļoti šķērna. Mēs būtiski atpaliekam, un katrā konkrētā situācijā, kad man nākās komunicēt ar saviem kolēģiem ārpus Latvijas, patiesībā es izjūtu milzīgu diskomfortu. Man nav sajūta, ka mums būtu sliktāki pētnieki, sliktāki mācību spēki, bet rezultāts ir šāds. Jautājums, kāpēc? Un pie tam, ja mēs skatāmies vienkārši indikātors, piemēram, publikāciju skaitu, mēs no blakus valstīm atpakaļ liekam 1,5–2 reizes, kas ir vēl sliktāk. Ja mēs paskatāmies augsta līmeņa publikācijas, kuras arī var izzortēt ārā, tur mēs sākam atpalikt 4 reizes, 6 reizes, kas ir katastrofa patiesībā. Jautājums, kāpēc tas tā ir? Atbilde, es domāju, ir samērā vienkārša. Visa tā sistēma, kas Latvijā šobrīd ir uzbūvēta, gan priekš zinātnes, gan priekš augstākās izglītības, nav vērsta uz rezultātu ieguvi. Nav vērsta uz rezultātu, bet ir vērsta uz procesu regulēšanu. Atšķirībā no Igauniem jūs pieminētiem, kuriem sistēma ir vērsta uz to, lai rezultāti būtu iegūti. Un tik ilgi, kamēr šādi būs, mēs varam, Roberts savā tajos ieteikumos rakstīja, ka ir labāk jāizvērtē struktūra fondu projektu nākotnē un tā tālāk. Mēs varam uztaisīt, cik labus projektus grib. Tikmēr, kamēr es kā projektu pildītājs, un es tāds esmu, uztraukšos, ka tikai es esmu pareizi sarakstījis stundu tabeli, un man patiesībā neviens nekad nepārmetīs, ka mana publikācija nav pietiekoši labā žurnālā, ka rezultāti nav kvalitatīvi. No ikdienas, no pieredzes. Nereiz neesmu saņēmis pārmetumu, ka kāds man teikt, ka rezultāts nav tāds, kā mēs tur sagaidījām. Pārmetumi, ka jūsu tur iepirkums nebija tā uztaisīts, kas, protams, ir arī svarīgi, bet sekundāri. Stundu tabeli nebija aizpildīta, vēl sliktāk, ka stundu tabele, kur bija aparāta izmantošana, un darbinieka, kuras stundas viņš ir strādājis, pēkšņi neiet kopā. Jums pamanīt, kā? Darbinieks rakstīja, ka viņš no 2 līdz 4 strādāja, bet aparāts tik darbinās no 3 līdz 5. Te ir kaut kas slikts. Un kamēr šis būs galvenais mans kreņķis kā projektu vadītājam, nevis rezultātu nebūs. Un es domāju, ka šī sistēma ir jāmaina. Vēl vairāk brīžiem sistēma ir ne tikai nestimulējoša, brīžiem sistēma ir atklāti traucējoša. Un es domāju, ka ir labi saprotami tad, kad ir konkrēti piemēri. Tikko mēs nodevām kārtējos Eiropas struktūra fondu projektu atskaites, kurās ierēģi postulēja, ka tad jums ir tur vajadzīgs akadēmisks projekts, vajadzīgs publikācijas. Ja jums līdzautoros būs kāds no ārzemniekiem, kurš nav šajā projektā saņēmis naudu, mēs neatzīsim šo publikāciju par labu. Kur var aiziet tālāk?
Mēs labi zinām, ka mēs gribam starptautisku sadarbību. Kā akadēmiskā pasaulē tas ir viens no galvenajiem indikatoriem, no kura normālas universitātes mēra, vai ir kaut kas labs notiek vai nav. Šeit man saka, jūs nedrīkstiet to darīt. Tas kārtīgi reizi rada man milzīgu kaunu sajūtu, jo atkal konkrēts piemērs man kolēģi no Berklijas, ar ko mēs kopā projektā kaut ko darām, viņi mums tur uztaisa paraugs. Man viņiem ir jāzvan un jāsaka, klausieties, kungi, jūs neņemiet ļaunā. Mēs tagad uztaisīsim tādu struntīgo publikāciju, neierakstīsim jūs par līdzautoriem. Lai mēs varētu atskaitīties, lai mums nebūtu neattaisnojams izdevumi. Un tad pēc tam, kad projekts būs beigsies, tad jau mēs uzrakstīsim to īsto rakstu, to labā žurnālā un viss notiks. Un kā jūs saprotiet, mani kolēģi ļoti grūti saprot šādus stāstus. Patiesībā runājot par valsts prestīžu, tas ir skandāls. Viņi domā, ka tie cilvēki man zvana no kaut kādas tur absolūti dīvainās valsts, kur ir šādi nosacījumi. Es gribu teikt, kamēr mēs neuztaisīsim normālu sistēmu, kas ir vērsta uz rezultātiem, nekas nenotiks. Jautājums, vai mēs zinām, kādi ir tie rezultāti, indikātori, kas vērst uz rezultātiem? Protams, zinām. Tad, kad OECD mūs vērtē, tad, kad komisija vērtē, tad, kad ir visi šie reitingi, tur ir precīzi pateikt, kādi ir indikātori. Ja mēs paskatāmies uz indikātoriem, man kā cilvēkam no akadēmiskās pasaules, viņus liekas ļoti loģiski saprotam. Es gribētu, lai man pēc šādiem indikātoriem vērtē. Tad, kad mēs nonākam Latvijā, mani vērtēs nevis pēc šiem, bet pēc darba laika uzskaits, pēc pilna laika ekvivalentiem, kur varētu stundām stāstīt, kas tas tāds ir par brīnumu. Vēl vairāk ministrija labi zina, ka šie dati ir maigi izsakoties. Pirmkārt, viņas iesniedz augstskolas pašas. Maigi izsakoties ir ļoti brīvi interpretēti. Ja es gribētu būt skarbs, es teiktu absolūti viltoti. Publiski ministrija atzinusi, ka viņi to zina. Nesenā diskusijā ar Eiropas komisijas pārstāvjiem. Vai tas ir novedis pie tā, ka viņi kaut kādā veidā ir koreģēti? Patiesībā nav. Tātad, tā kā bija, tā ir. Tagad mēs sakām, ka mēs esam ieveduši skaistu finansējumu, augstākās izglītības finansējumu sistēmu, parasti zīmējam lielus 3 pīlārus, 3 stabus. Vispirms par to vizuālo. 3 lieli pīlāri izskatās labi. Viens pīlārs ir pamatfinansējums pēc tā, kas ir bijis. Viens ir attīstība. Tad attīstības pīlārs patiesībā būtu, ja mēs zīmētu mērogā, jāzīmē kā tāds diegs, kas tur patiesībā nav redzams. Tādā pašā laikā mēs zinām, ka jebkurš normāls ekonomists teiks, ja jūs 10% savu finansējumu neveltīsiet attīstībai, tad attīstības nebūs. Šeit tas nenotiek. Tad liktos, tā bāze ir saprātīgi sadalīta pēc tautsaimniecības pieprasījuma un tā tālāk. Kā vēl ļoti nesen universitātes rektors, es varu teikt, ka pēdējos 10 gados tas ir bijis vēsturiskais princips. Ministrija pat ir, manuprāt, tādu ļoti divdomīgu nosaukumu ievedusi, ka mēs saglabāsim aploksņu principu. Aploksni Latvijā, man liekas, vispār skan tā diezgan divdomīgi. Tas nozīmē, ka cik augstskolai bija, tik būs. Ko jūs tur iekšā dariet, tas ir labi. Labi zinu, piemēram, kā tas notika gadu atpakaļ. Jums teica, tur sociālās zinātnēs jums ir tā kā pat daudz vajadzētu kaut ko mainīt. Fakultāte saka, labi, mēs no ekonomistu pārcelsim starptautisko ekonomiku. Saku, tas ir ok, starptautiskā ekonomika, tas jau ir kaut kas cits. Jūs būsiet izpildījuši ministrijas pieprasītos kritērijus pēc tā, ka kaut kas jāmaina sadalījumam starp nozarēm. Ar to es gribu teikt, ka patiesībā nekas nemainās šī te pamatpīlārā. Tas, kas ir pie šīm te papildus finansējums sadalījums šogad, teiksim, finansējums par kvalitātes rādītājiem. Viņš ir, manuprāt, absolūti totāls skaists piemērs par to, kas šobrīd notiek. Mēs esam izdomājuši kaut kādus indikātors. Viņus atkal man nav laika iet detaļās, mēs varam paskatīties. Kādi viņi ir? Kāds ir rezultāts? Pirmkārt, ja es paskatos, vai ir korelācijas starp to, ko saka man dažādi starptautiskie novērtējumi ar to, ko saka man šie indikātori, nav. Otrkārt, ļoti konkrēts piemērs. Ministrija saka, ka mēs zinātni koncentrēsim universitātēs. Tā kā izklausās loģiski. Paņemam 2 augstskolas Kurzemes reģionā. Ventspils augstskola un Liepājas universitāte. Viena ir universitāte, otra ir augstskola. Paskatāmies kvalitātes finansējumu sadali. Ventspils augstskolai 567 000, Liepājas universitātei 25 000. Starpība 20 reizes par labu Ventspils augstskolai. Vai kāds var pierādīt, ka Ventspils augstskola pētniecībā, jo pamatā tas par pētniecību ir 20 reizes labāk kā Liepājas universitāte? Kā lūdzu? Es negribēju tik tieši runāt. Tādēļ es piedāvāju jums paskatīties indikātoros. Tur ļoti precīzi ir redzams. Jūs paskatīsieties indikātoros un precīzi redzēsiet, no kura indikātora tas ir cēlies un kā tādu indikātoru var radīt vienā augstskolā.
Un kā to var izdarīt tikai pašvaldība. Tā kā patiesībā šis ir precīza atbilde. Bet ja mēs uztaisam indikātors, ka šāda situācija ne tikai pieļauj, bet pat stimulē, tad skaidrs, ka ko mēs tur galu galā varam sagaidīt. Līdz ar to, mēģinot varbūt savu runu neizvērst milzīgi garu, bet tomēr paskatoties savās piezīmēs, ja jūs teicāt, ka jūs neskatīsieties piezīmēs, tad es tomēr savās paskatīšos. Tā kā es domāju, ka ja mēs neradīsim sistēmu, kur ir vērsta uz rezultātiem, un rezultāti mēs precīzi saprotam, kādi ir un kā viņi ir mērāmi, tad nekāds papildus finansējums situāciju neglābs. Ja esošo finansējumu mēs varam ļoti daudz labāk izmantot, ja mēs radīsim situāciju, ka mēs būsim atbrīvoti no ierēģu patvaļas, es tā atļaušos nosaukt un pateikšu, kādā veidā tas notiek. Šos te pašos struktūra fondos, tad, kad es teicu, ka man saka, ka man neattaisnos, ja man būs līdzautori no Amerikas, piemēram. Es prasu, tur kaut kur tas ir uzrakstīts. Man saka, tas nav nekur uzrakstīts. Jūs taču negribiet, lai mēs visu aprakstam. Ja jūs ar tādu zemtekstu, ja jūs labi uzvedīsieties, tad mēs to pieļausim. Ja jūs te mēģināsiet man kaut kādā veidā runāt pretī, tad mēs piemērosim korekciju. Vai tu vari kaut kur apstrīdēt, iebilst? Nē, tas nekur nav uzrakstīts. Rezultāts ir kāds. Mēnesi, 2 atpakaļ radio bija līdzīga diskusija par struktūra fondu finansējumu. Radio žurnālisti man saka, es tur biju viens no diskutantiem, vai tu vari sarunāt kādu no projektu vadītājiem, kas arī atnāk un parunā. Es ar pāris kolēģiem runāju, viņi saka, klausies, tas jau viss ir taisnība, bet man ir pieredze, ka es šādā veidā mēģināju kaut ko iebilst un pēc tam dabūju pēc pilnas programmas. Tāpēc labāk es neiešu. Tad jūs saprotat, ka man... Es esmu atkarīgs no tās struktūra fonda naudas. Tik ilgi, kamēr būs šāda situācija, skaidrs, ka nebūs tā rezultāta. Tad vēlreiz vienā teikumā mēģinot noformulēt tas, ko no šī vajadzēja, es domāju, klātesošiem saprast, ka ir jāizveido sistēma, kas ir vērsta uz rezultātiem, precīzi jānodefinē rezultāts starptautiski saprotamā un Latvijā saprotamā veidā, un ja tādā veidā mēs darbosimies, tad pat ar esošo finansējumu mēs varam izdarīt daudz vairāk, bet, protams, mēs saprotam arī vēl vienu pēdējo tēzi, ka tad, kad mēs sakam, ka visiem vajag tā kā papildus naudu. Skolotājs saka, ka vajag papildus naudu, augstskolas saka, ka vajag papildus naudu, vai tam ir kaut kāda motivācija? Visiem sabiedrībā pietrūks naudas. Ja mēs paskatāmies makroekonomiski, kā saukt ekonomisti, cik daudz Latvija no iekšzemes koprodukta tērē izglītībai. Patiesībā procentu, kas ir tūs vidējais Eiropas procentam. Ja mēs paskatām, cik viņi tērē augstākā izglītībai, viņi tērē 3 reizes mazāk nekā vidēji Eiropā. Latvija ir vienīgā vieta Eiropā, kur viena skolnieka izglītošana maksā vairāk nekā viena augstskolā studējošā izglītība, un rezultātā tas nozīmē, ka arī šie te ekonomiskā struktūra un principi, pēc kādiem mēs šo te finansējumu veidojam, ir atžgārni. Un arī šeit, acīm redzot, ir kaut kas ir jādara, lai tās lietas sakārtotu. Paldies. Mums ir 3 līdz 5 minūtes kaut kādām savstarpējām replikām, jo tad ir jāiesaist publika. Vai jums ir kaut kādas piezīmes? Man tikai piezīme papildinot, ka par tiem rezultātiem tiešām, ko es novēroju, tas ir tā problēma domāt ilgtermiņā. Jo visi tie lēmumi ir ļoti īstermiņa lēmumi. Tā kā izvairīties no kaut kādām problēmām vai pielāgoties apstākļiem ir ļoti, ļoti īstermiņa. Piemēram, pat ar to 2010. gadu, kad griez budžetu, milzīgi griez izglītībai budžetu, bet labi, nerunāsim, kāpēc tieši. Kopumā visus tos ekonomiskos apstākļus, bet es domāju, kā, piemēram, rektori rēģēja uz to griešanu, tā kā galvenais negriezt to studentu skaitu, budžetu vietu skaitu. Tad mums būs viss, tad mēs paliksim savās vietās, es domāju, tikai rektori, bet pasniedzēji, jo mums būs tikpat daudz to studentu, tik mums vajag. Bet tad uz to studentu tā naudu, jūs varat griezt mums naudu, bet tikai ne studentu skaitu. Jo galā ilgtermiņā tas rada mums to, un tas vēl radīs turpāk, ka mums uz vienu studentu ir mazāk naudu pasniedzējiem. Mazāk un mazāk un mazāk. Studenti paliek, bet naudu mazāk. Un tad pēc tam, protams, tie pasniedzēji skata, ko jūs gribat no manis kādu kvalitāti, ja jūs man maksājat vēl mazāk nekā pirms tam bija. Un es domāju, kad Igauniem, piemēram, kad viņi griez arī budžetu, tad savādāk. Grieza, uztaisīja mazāk pasniedzēju ar lielāku algu, bet ar augstākiem kvalitātes prasībām, tiem kritērijiem.
Tad, protams, arī tur arī daudz kas bija. Neiešu detaļās, bet es domāju, tas ir ilgtermiņa lēmumi. Tad par Šo lai kvalitāti. vienkārši padarītu skaitliski. Redzam, kā šobrīd tas izskatās. Šobrīd Izglītības un zinātnes ministrija ir izrēķinājusi, cik maksā viens students sagatavošana Latvijā. Iedod no tā 62%. Ja mēs runājam par ekonomistiem, vai kāds ekonomists var iedomāties situāciju, ka pasūtītājs apzinās, ka tas maksā tik un tik, saka, es tev došu 62%, drusku vairāk pa pusi, tev produkts ir jāpiegādā, kvalitāte ir jābūt tādai, kā sākotnēji ir nodefinēts, es teiktu, pasūtītājs bankrotējas. Tā tas būtu jebkurā normālā ekonomiskā situācijā, izņemot attiecības starp Izglītības zinātnes ministriju un augstskolām. Labi, paldies. Vēl kādu komentāru? Es gribēju īsu komentāru to, ko jūs vairāk teicat, kad ir jābūt šīm ilgtermiņa, ja ir reforma, tad te ir jābūt ilgtermiņa un uz rezultātiem orientētai. Bet es esmu bijis Saeimā, ministrijā un tagad es arotbiedrībā. Es varu pateikt to, ko mēs esam vairāki sociālie partneri konstatējuši. Kad reformas mums buksēs un tās atbalsts tām būs mazāks, ja nebūs šis sociālais dialogs, ja nebūs caurspīdīgums procesos un ja būs šis birokrātiskais sloks netiks mazināts, un ja mēs tā turpināsim, aprēķinos, tīši vai netīši kļūdīties, tādu informāciju iedot, pieņemsim, saskaņošanai normatīvu aktu pēdējā brīdī. Ja, visu laiku mēs jūtam, kad ir ne tikai no izējuma puses, bet arī no citām institūcijām. Man gan jāsaka, es vairāk varu vērtēt šoreiz izējumu. Ja, un kad ir, tas jau arī kavē, un tādu visu laiku tev ir tāds aizdomu ēna, kaut kādas šīs nepilnības, kaut kas līdz galam nepateikties. Ko tad tu gribi? Un tāpēc visu laiku mēs viens otru pļaukājam, atrodam kaut kādus ieganstus, kurā mirklī ko viens otram vēl varam pārmest. Un tā kā es gribētu vērst arī uzmanību uz to, ka es nezinu, kā ar citiem, bet mēs jūtam, ka tas ir arī viens no lielākajām problēmām ne tikai Lizdai, bet arī Livai un pašvaldības savienībai. Tad, kad mēs jau esam ar mieru, bet runājam atklātāk, runājam caurspīdīgāk, bet nevis skatāmies visu laiku, kādus pārsteigumus un brīnumus sagaidīt no nozares ministrijas. Paldies, izējums dabūja diezgan. Tagad tā pusstunda, kuras laikā ir kādam vēl kāda interese uzdot kādu jautājumu, varētu būt tas brīdis. Es domāju, ka būs daudz jautājumu, bet man jau ir kādi 3, bet es mēģināšu tikai ar vienu iesākt. Tad jāsaka vienīgi arī kuram no panelistiem, vai visiem vai daļai jāatbilst to. Jā, varbūt, ka Oliņas kundzei vai arī Robertam. Ļoti iespējams, es kļūdos, bet es redzu, protams, ka situācija ļoti neapmierinoša, un šogad izglītības ministrijas jomā, tātad vai kvalitatīvas izglītības uzlabošanā progresa nebūs bijis. Manuprāt, galvenā kļūda izglītības ministrijai, droši vien, ka viņas ir daudz, ka viņa sāka atļaut izdarīt uz sevi spiedienu un veidot, kā teicāt, sociālo dialogu vai vēl kādas citas formas ar izglītības darbiniekiem un viņu pārstāvošām institūcijām. Ļoti daudziem, manuprāt, Latvijā, tā skaitā vecākiem, veidojās priekšstats, kad izglītības darbinieki paši zina, kas ir kvalitatīva izglītība. Un, ja jārunā par izglītības kvalitāti, tad jāklausās viņi. Es nenoliedzu, ka mums ir ļoti daudz jaunākās, vidējās un vecākās paaudzes izglītības darbinieku, kas ir ļoti kvalitatīvi, bet tai pašā laikā, un te jau tie skaitļi tika minēti, viņu ir par daudz un viņi ir par vecu. Un līdz ar to jauniem, tur tiek meklēti visādi ceļi ārpus izglītības sistēmas, kā iespējamā misija, un paldies, ka tas tiek darīts, bet tas kaut kādā veidā ļauj dažiem jauniem ienākt sistēmā, bet savādāk nē. Un vienīgais, ko es redzu, varbūt ne vienīgais, bet risinājums, jo bērni jau paši, ja tas būtu normāla ekonomikā pieprasījums piedāvājums, tad patērētājs, ja tev dod sliktu preci lielveikalā, tu agri vai vēlu sāc pieprasīt kvalitatīvu. Bērni paši nevar zināt, kas ir kvalitatīva izglītība, un to nevar viņiem pārmest. Varbūt arī ne visi vecāki, mēs un vecvecāki, arī to vēl zinām, bet tad varbūt, kad ir jāizglīto viņi. Kāds komentārs?
Es vienkārši gribēju par to sociālajiem partneriem. Es piekrītu, ka vajag caurspīdīgumu un vajag runāt ar sociālajiem partneriem, bet vienā brīdī mums vienkārši ir jāiet uz priekšu. Tur jau rodas mums tāda, mēs mēģinām sabalansēt tās intereses. Nav jau tā, ka nerunā neviens ar pašvaldības savienību vai arotbiedrību nerunā. Bet skaidrs, ka katram šobrīd tā viņa situācija ir ļoti tuva. Un, tas attiecas gan uz saturu, jo es domāju, uz ministriju nāk katru dienu simtiem sociālie partneri, kuriem katram ir likumība, ģimene, datorika, ja mēs tagad sports, veselība, katram ministram ir viens mācību priekšmets, ko viņš grib ieviest skolā, jo tāpēc, ka tas ir politiskā, mums izņēmums. Tā doma, ka mēs varam aiziet uz kaut kādu nākošo soli, ņemot vērā un apmienot katras sociālā partnera vajadzības, mēs vienkārši netiksim nekur. Tāpēc es runāju par sabalansētību pret ilgtspēju. Mums ir vienkārši jāsaprot, ka kaut kādi upuri būs. Un šī ir tā situācija, kad ir, kad ir visu sociālo partneru vajadzības nevarēs apmierināt. Ir jātiek, arī tas pats modelis. Viņš kaut kādā brīdī ir jāsāk darbināt, un tad jāskatās, kā viņu var uzlabot. Bet ir vienkārši jāiet uz priekšu. Nevar visus sociālos partnerus apmierināt. Un nevar katru priekšmetu ieviest, kuram ienāk prātā. Līdz to, tas vienkārši tā ir. Tur nav nekāda versija. Bet to, ka politiski ir vajadzīgs tam atbalsts, ka tas nav tikai viena. Es domāju, tā viena problēma ir tā, ka mēs sektorā mēģinām risināt lietas, kas ir daudz lielākas nekā viena sektora lieta. Un tā ir ļoti būtiska. Tāpēc es par to pasūtījumu runāju visu laiku. Ja? Jo tāpēc, ka, piemēram, tas pats reģionālās attīstības jautājums, viņš ir fundamentāls gan skolu tīklam, gan reģionu spējai nodrošināt kvalitīvu skolotāju profesionālo pilnveidi, skolu vadību, skolu infrastruktūru. Fundamentāli, kamēr mums ir tik daudz novadu, tik daudz mazas atsevišķas vienības, kurās nav vienkārši uz vietas tāds resursus, lai varētu kaut ko uztaisīt kvalitīvu lēcienu, nevar. Un tas nav sektora iekšpuses jautājums. Nav viņš sektora iekšpuses. Sektors tur var plosīties savā starpā ar saviem partneriem, cik viņš grib. Un tajā brīdī, kad sektors saka, klau, mums ir jāiet uz priekšu, jo tas ir par to, ka struktūrāls reformas valstī nebūs iespējams, ja mēs neliksim izglītībā citā līmenī. Tas sektors viens pats nevar. Viņš tur stāv tagad viens pats tur, ja? Jo tāpēc, kad iznāk apmēram tā, ka viņš tur nevienam šo to nav vajadzīgs īstenībā. Pats tur tiec galā, ja? 20 gadu garumā skolu tīklu mēs nevaram savākt, tad tur arī mēs sēžam. Okay. Bet tā problēma, ko es gribēju, kāpēc to saturu gribēju aktualizēt, ka vienkārši nepietiek, ka mēs tagad sakārtosim to tīklu, ka mums ir jātur visu laiku tas mērķis priekšā, kā mēs to tīklu kārtojam un ar kādu domu, un ko mēs darīsim tajā brīdī, ka mums tā iespēja būs. Tā ir tā ziņa, ko es neredzu šobrīd tajā diskusijā. Jo tāpēc, ka nepietiek vienkārši savilkt fiziski kopā skolas. Jo, piemēram, šobrīd mēs esam sākuši specializāciju bērniem 7. klasē. Tas ir milzīgs risks sākt specializāciju 7. klasē. Tās ir tās lietas, kurām ir tam satura mērķim jāiet pa priekšu. Mums ir auditorija. Man jāciena auditorija. Auditorija. Ja neviens negribēs, tad varēs runāt. Es varu vienu jautājumu uzdot Juris Cebuls no apvienības. Tas apgalvojums, ko Mārcis Saudziņš teica, ka vispārīgai izglītībai Eiropas, salīdzinot ar Eiropas līmeni, mums ir pietiekoši vai pat vairāk sanāk. Finansējums. Jā, finansējums. Vai tas ir vispār zināms? Tas ir vispār zināms. Jo principā, ja to liek pamatā, Latvijā tas ir zināms, jo ja to liek pamatā, tad principā, man liekas, tā diskusija, kas skaļi notiek par izglītības attīstību, viņi nepareizi. Fiskālās padomas ziņojumā tas ir diezgan skaidri pateikts. Diskusijā mums ir ļoti laba nauda izglītībai kopumā. Tas viss ir liels mīts, ka izglītībai švaka ir nauda no koprodukta. Ir ļoti laba nauda. Jo es kāpēc to prasu? Tāpēc, ka to, ko es mēdījos klausos, tad ir tā, ka ir 7 miljoni, bet ar tiem nepietiek, tāpēc mēs pagaidu tur kaut kādus mērus pieņem. Tas nozīmē, jautājums ir tikai par naudas trūkumu, nevis uzsvars. Nē, es domāju, ka naudas ir es personīgi uzskatu, ka naudas arī skolām, vidusskolām un skolotājiem visiem pietiek. Tur vairāk nevajag dot. Varbūt pat noņemt vajag. Ja? Bet tur noteikti nav jādod vairāk. Es tā vienmēr esmu domājis. Naudas ir ļoti daudz. Acīm redzot, tās izlietojums ir kaut kādā veidā
Nu, mums var iedot vēl 200,000 un nekur mēs netiksim. Un es saprotu, tur ieteikt Inga vēl vienu sabotāžas veidu izglītības procesam. Mēs varētu nodibināt vēl kādas 30 vecāku organizācijas, kuras arī iesaistīt sociālā dialogā. Un to uztaisīt par ļoti caurspīdīgu dialogu, tā, ka to vilkt varētu tā pa 5 gadiem apmēram. Ja? Jā, es drīkst atbildēt par naudu. Es nezinu. Tādu jautājumu uzdevu. Es saku, ka naudas ir daudz. Jā, naudas ir daudz. Jā, Finanšu ministrija praktiski visur rāda to IKP, kas tiek novirzīts izglītībai Latvijā salīdzinājumā ar citām Eiropas valstīm. Un šeit parādās 13. gada dati, ir 5,7%. Un jā, ir virknē valstīm, kam tas ir zemāks, taču atalgojums ir N reizes lielāks, kaut vai paskatīsimies Igaunijā 13. gadā. Algas, ja Latvijā bija 396 eiro, pārvēršot Igaunijā bija 889. Jālaiž vaļā tad vienkārši. Kā lūdzu? Jālaiž vaļā cilvēki. Es tūlīt pateikšu, ka jūs sakat, ka nauda ir daudz un vēl jāatņem. Tad tas ir tas, ko mēs kā arotbiedrība esam jautājuši. Tā frakcija pārstāvja arī ir neļaus sameloties. Ja? Ja mums ir Latvijā vispār izglītojošās skolas 752, bet no tām uz šodienu mazās, kurās izglītojamo skaits ir līdz 100, ir 271. Un pilnīgi visi plānošanas dokumenti, sākot no LIES, Nacionālais attīstības plāns, izglītības politikas pamatnostādes, un tā skaitā ne, bet vēl papildus, ja ir arī priekšvēlēšana, visas partiju programmas runā par to, ka šai mazajai kad izglītībai jābūt maksimāli pieejamai, maksimāli tuvu izglītojamā dzīves vietai. Un mēs runājam par mazajām skolām. Tad šeit mēs atkal uzsveram to, ka mēs kā arotbiedrība piekrītam, ka skolu tīkls ir jāsakārto, bet mēs runājam par 10-12 posmu, kas MK noteikumi jau ir pieņemti, un no nākamā gada tātad tas viss notiks. Tad ir atklāti sabiedrībai jāpasaka, mazā skola, jūs esat pārāk dārgi, tātad mēs nebūs pieejamība 1., 4. vai 1., 6. klase, kā ir postulēts šajos dokumentos, tad to pasakam atklāt, jūs izmaksājat mums pārāk dārgi. Jo jūs sakat, skolotāji pārāk daudz, mēs kā arotbiedrība sakam, ja 1., 4. klasē ir bērnu skaits, piemēram, 30, mēs zinām, cik ir likmes uz šiem bērniem, lai varētu realizēt attiecīgo programmu, tad, lai lokālā mērogā pielemj, vai tur būs šie 3 pedagogi, vai būs 6, vai būs 3 uz pilnu slodzi, vai 6 uz 0,5. Un viņi labi saprotot, ka tad algu tu nevari gribēt Uber lielu. Par to jau mēs esam ar mieru runāt, bet šeit ir, kur tā nauda aiziet, mēs uzskatām, jā, ka mazās skolas, bet tad ir jāsaprot. Tad nodrošinam to vai ne, to, ko visos dokumentos esam mēs solījuši sabiedrībai. Tā ir mana atbilde uz šo naudas izlietojumu, jo tas, ja mēs gribam par vienlīdzīgu un kvalitatīvu pakalpojumu runāt, lai viņš ir pieejams, tad tas maksā tik, cik maksā. Ja dara to, kas ir dokumentos, ja? Visos. Mēs sabiedrībā esam devuši signālu. Un ja pasaka, ka mēs tagad mainam, tad par to ir atklāti jārunā, par to ir atklāti jāpasaka. Skaidrs, labi. Jā, lūdzu. Un es atvainojos vēl komentārs par mācību vidas modernizēšanu. Spilgts piemērs, ja? Aptuveni ap 70 miljoniem ir paredzēts mācību vidas modernizēšanai 9+21 pašvaldībām. Pierīgai pilnīgi nekas no tā netiks, lai gan mēs ļoti labi saprotam, cik daudz iedzīvotāji pieplūst pie Rīgas pašvaldībās, ka viņiem arī ir vajadzīgs būvēt tātad bērnu pirmskolas izglītības iestādes nevar nodrošināt, skolām piebūvs ir vajadzīgs. Jā, var teikt, šīs pašvaldības ir turīgas par saviem līdzekļiem to darat, bet arī šeit, ja mēs tad runājam, tad skatāmies kompleksi uz šīm lietām, bet nevis saprotot to, ka mazās skolas mēs tūlīt likvidēsim, iedzīvotāji ejiet uz Rīgu, pie Rīgu, vēl lielajām pilsētām, bet virknē šīm pašvaldībām pie Rīgā nav šie līdzekļi mācību vidas modernizēšanai pieejami. Tad arī šeit mēs varam runāt. Tad par ko mēs runājam? Ja ejam uz kaut kādu reformu, tāpēc es teicu, ka ir jābūt kompleksai pārdomātai. Ja mēs slēdzam tavu 10. 12. klasi, bet es atvainojos premjeras vadītajā diskusijā, pētījumi bija tādi, kad parāda, kur jums taču ir no vienas skolas līdz otrai skolai 11 kilometri, tas nekas, ka tur ir paskatīts pār purvu, pār ezeru, vedam tos bērnus. Un tad, kad pašvaldība reāli atnāk ar savu karti uzzīmēto un pasaka, ziniet ko, tie kilometri stipri vairāk, un ceļš ir tāds, ka 2 mēnešus gadā no aktīvā mācību gada perioda nevar izbraukt. Mēs nevaram to skolu slēgt.
Ko darīt? Tāpēc mēs uzsveram, ja sociālajie partneri, ja nebūtu, tad tas viss tā arī ietu. Ja? Tad tas viss tā arī ietu. Un pirmsskolās, ko mēs runājām, tad jūs sakat, es pateikšu, jaunie pedagogi ir tikai 7% līdz 29 gadiem. Kā mēs pie tādām algām varam dabūt šo? Vanagas kundze, mēs skaldīties ar cipariem, es domāju, jūs mums visiem iekabinat šeit. Gan par algām, gan par kilometriem pārējo. Bet es domāju, tas nebūs jautājums, bet drīzāk komentārs un sekojoši. Piekrītu 100% jūsu aicinājumam, ka tad beidzot ir jāpasaka, ka tādai skolai, kurai 2 mēnešus gadā tur vispār nevar piebraukt un izklausās pēc salas purvā, nav jābūt. Godīgi ir jāpasaka, ka tāds pašvaldību dizains kā Latvijā nav iespējams un ķernāties ar mazo skolu pārbīdi vai kilometru mērīšanu ir forša nodarbība, bet tā ir neproduktīva, un tas ir noziegums pret tiem bērniem, kas tur būs, saprotiet. Ja jau runā atklāti, tad runā atklāti pa visu laukumu. Tad sāksim ar to, kā es pilnīgi piekrītu Zanei, bet lūkojoties uz izglītības reformu atkrauti no reģiona reformas ir laika tērēšana. Tas varbūt var kaut kā mudināt arī beigās tās pašvaldības kļūt lielākas, bet tas ir salīdzinoši neefektīva nodarbe. Ja tā ir vienīgā labi. Nākamais, tas pats ir, ja jau runājam atklāti, Auziņa kungs, kuras sajūtos tuvā ar jums, ka ir diezgan šizofrēniska situācija, runāt par lietām, kas ir slikti, pašam esot kādu laiku bijušam vai nu pilnībā atbildīgam par to, kas ir, vai vēl pat joprojām esot atbildīgam. Un man ir drusku tā šizofrēniskā sajūta, bet par to, ka mums ir superīgi pasniedzēji, brīnišķīgi augstskolu pasniedzēji, un gandrīz vienīgais, kas tikai traucē sasniegt mums tos augstos starptautisko publikāciju reitingus, ir birokrātija, un finanšu ministrija nelāgā un naudas trūkums. Bet jūs teicāt, ka augstskolu pasniedzēji principā viss ir kārtībā. Ka augstskolās ir labi pasniedzēji, mums ir izcili zinātnieki. Un mazliet izcili zinātnieki mums ir. Es neteicu mazliet. Es saku, ka mums ir mazliet izcili zinātnieki. Un pat ja mums nebūtu birokrātijas, tad acīm redzot tas pārrāvums uz izcilību arī augstākā izglītībā mums būs noteiktas paaudzes garumā, jo atvainojiet, daļa jūsu kolēģu specifiski uz tādām jomām kā valodas, kas ir ļoti unikālas un tieši saistītas ar latvisko dzīves ziņu. Jūs varat sagāzt visu pasaules naudu, tamdēļ viņas tās kolēģis konkurēt spējīgas nepaliks. Un kamēr tā paudze zināmā mērā nenomainīsies un turēs to vāku ciet, lai jaunie neienāk, tā tas būs. Tad otrs vēl atklāti runājot, nepieskārāmies augstskolu skaitam. Mums, protams, ir ļoti neliels finansējums augstākai izglītībai, un mums ir demogrāfijas krīze, mums iet studentu skaits mazumā. Nav dzirdēts, ka kāds augstskolu taisītos tādēļ tikai vien klapēt ciet. Taču turēsies, bet vilks. Tad jūsu pieminētais gadījums par Ventspili un Liepāju arī ir analīzes vērts, jo tas, kas nāk pirmais prātā, protams, ir tas Lemberga indikācijas. To tagad visi droši var teikt, ja? Kā saka, oligarhi ērei pāri, var tagad arī Lembergam drusciņi iespērt. Bet mēs nepieskārāmies otram, kas ir varbūt vēl kaitīgāks. Liepājas universitāte. Kurš nezina, ka tā Liepājas universitāte ir uz miršanu jau gadiem? Un tas ir vēl būtiskāks fenomens, jo pretstatā Lembergam, kas vismaz kaut ko mēģina, bet tad Liepājas universitāte ir skaidri nolemta, un tas arī ir viens no fenomeniem, par to mēs nerunājam. Kā mēs tiekam tālāk? Es nezinu, kā mēs tiekam tālāk. Ar sāpēm acīm redzot un ar runāšanu un mazāk. Nav jāpadodās, jā, bet kā tiek tālāk, es nezinu, godīgi sakot. Ja drīkst, jautājums jau, protams. Es nezinu, vai tur bija atklāti jautājumi, bet komentāri pavisam noteikti. Vispirms par augstskolu skaitu. Protams, tas ir mega svarīgs jautājums, un mēs saprotam, ka pie šīs struktūras mēs reāli pastāvēt nevarēsim. Burtiski
Nedēļu vai divas atpakaļ bija augstākās izglītības padomes organizēta diskusija par augstāko izglītību Latvijā kārtējo reizi. Un toreiz ministrijai tika uzdots ļoti konkrēts jautājums. Vai ministrija ir gatava vispār šo jautājumu diskutēt? Atbilde bija kapa klusums. Tad tik ilgi, kamēr nebūs vēlme sabiedrībā par šo jautājumu diskutēt, Latvijas universitāte, jūs teicāt, ka es kā iestādes vadītājs noteikti laika periodu arī esmu pie tā atbildīgs. Protams, esmu atbildīgs. Neliedzos par Latvijas augstskolas struktūru un kā viņu vajadzētu mainīt no Latvijas universitātes. Manā personā konkrēti piedāvājumi ir izskanējuši vismaz 8 gadu garumā. Nereizi nav bijusi gatavība par viņiem diskutēt. Ir bijusi situācija, kad ieejot augstākās izglītības padomē vai rektoru padomē, man personīgi ir bijis kapa klusums un praktiski svilpieni par to, ka es vispār tādu jautājumu esmu pacēlis. Tas ir bijis. Bet tas, ka sabiedrība un atbildīgā institūcija nav gatava diskutēt augstskolu skaitu un struktūru, tā ir taisnība. Vēl vairāk. Šobrīd Latvijas universitāte apmēram 3 gadu garumā ir vienojusies ar vienu no koledžām, kas ir augstākās izglītības mācību iestāde, ka mēs gribam apvienoties. Ir senāta lēmums par to, kā mēs īpašumus pārņemsim, ir koledžas padomas lēmums. Ministrija jautājumu nav gatava virzīt uz priekšu. Tad konkrēts solis 2 augstākās izglītības mācību iestādes patvaļīgi, pašas pēc savas iniciatīvas grib apvienoties. Vai tas notiek? Tas nenotiek. Ir atkal daudzas intereses un iemesli, kāpēc ministrija spītīgi jautājumu nevirz uz ministru kabinetu. Jo tas ir ministru kabineta lēmums šī konkrētajā gadījumā. Runājot par, vai vienā augstskolā atsevišķi to ir iespējams izdarīt, sakārtot sistēmu vai nē, protams, vienā atsevišķā valstī uzbūvēt komunismu bija kādreiz mēģinājums to darīt, neizdevās. Vienu atsevišķu augstskolu sakārtot ir grūti, bet es gribētu apgalvot, un tagad neliela universitātes pašreklāma, ka mēs daudz esam izdarījuši. No 3 lielajiem pasaules reitingiem 2 mēs esam parādījušies. Reitingos parādās tikai apmēram 3 līdz 5% labāko augstskolu. Tad starptautiski mēs metodiski ejot 8 gadu garumā esam no 3 pasaules lielajām biržām ekonomikas terminos 2 mūsu akcijas kotē. Neviena cita Latvijas universitāte to nav spējusi, lai gan es zinu diezgan liels līdzekļus veltu, lai to mēģinātu izdarīt. Ja mēs paskatāmies mērāmus rādītājus, piemēram, zinātnē, indikātors, Roberts man kādreiz jautāja, vai kāda augstskola ir ievērojami priekšā citām. Pēc citējumības rakstu Latvijas universitāte ir 4 reizes priekšā otrai augstskolai Latvijā. Nākošai, es nenosaukšu vārdu šī tabulā. Tad, kad mēs runājam par zinātnes finansējumu sadalīšanu, tad izrādās, ka Latvijas universitāte tur nav pirmajā vietā. Jo patiesībā reāli indikātori nevienam īpaši neinteresē. Par pasniedzēju kvalitāti un kvalifikāciju man ir ļoti grūti noticēt vai pieņemt tēzi, ka mums ir sliktāki pasniedzēji un zinātnieki nekā Igaunijā, piemēram. Kāpēc mūsu rezultāti ir sliktāki? Tādēļ, ka sistēma uz to nav vērsta, tādēļ, ka ir daļa zinātnieku, tur tie, kuri spēcīgie, kuri patiesībā neasociē sevi ar Latviju, viņu tā mēraukla, ar ko viņi sev mēra, ir viņu kolēģi rietumos, un tad man ir kauns darīt kaut ko sliktu, jo es zinu, ka tas ir mana references sistēma. Tad ir otra daļa, kuru jūs pieminējāt, kuras sen ir atmetusi ar roku būt starptautiski atpazīstamiem. Tad mēs varam ar jums sist viens otram uz plecu un teikt, klausieties, jūs esat baigi labā. Jūs man uzsītiesiet plecu un teiks, jūs arī esat labs. Respektīvi, es redzu, ka tiek rādīts žesti, ka laiks tuvojas beigām, tādēļ nobeidzot ar pēdējo tēzi, es gribu apgalvot, ka potenciāls mums nav sliktāks kā Igaunijā. Sistēma neļauj potenciālam pilnā mērā izpausties. Jautājums no auditorijas, jā. Daļa no jums runāja, ka ir nepieciešams pieprasījums no sabiedrības. Sabiedrība nekad nepieprasīs mainīt universitāšu vai skolu skaitu, jo, ja man tuvie cilvēki tiek labā universitātē, man vienalga par to pārējo skaitu. Mēs esam runājuši ar vecākiem. Vecākiem bieži vien par skolām runājot ir vajadzīga, viņiem patīk mazas klases, jo liekas, ka ģimeniski, drošība, un tas ir šī brīža pieprasījums daļā grupu. Jautājums ir, kas jūsuprāt sabiedrībai būtu jāpieprasa? Jo ļoti detalizētas lietas viņi nepieprasīs. Kas sabiedrībai būtu jāpieprasa? Es varu komentēt. Es domāju, ka tas... 4 minūtes palīdz. Jā, es ļoti īsti vienu minūti. Es uzņemu laiku, ja? Vienu minūti. Jā, es domāju, ka sabiedrība nepieprasa,
Nu, no vienas puses, jā, taisnība, jā, tomēr viegli tikt uz universitāti tā, bet es kā students joprojām, es teikšu tā, ka studenti ir interesēti labāka kvalitāte, viņi pieprasa to. Mums bija unikāls gadījums, ko es nekad nevarēju saprast, kāpēc mums studentu apvienība vienojas ar rektoriem pret reformām. To es nevarēju, bet kad es gāju, mēs runājam kuluāros ar studentiem, vispār, jā, visi saka, nu jā, kvalitāte mums ir tāda, kāda ir. Un tagad... Nu, dabūjāt atbildi, tas man interesē. Kā tur bija? es tā arī... Tur kaut kā suģestēja? Nu, es negribu iet pavisam inside informāciju, Okay, bet es domāju, ka tagad mēs redzam, ka ir pieprasīti. Ja viņi brauc prom, ja viņi grib labāko kvalitāti, vismaz, ko es varu pateikt par studentiem, viņi grib labāku, viņi grib kvalitatīvāku un pirmkārt viņi grib konkurentspējīgāko izglītību. Un sabiedrībai, un es domāju, studentiem tīpaši un arī vecākiem jāpieprasa, lai viņu bērniem būtu konkurentspējīga izglītība. Un es domāju, tāds pieprasījums ir. Un es to redzu, kā uz to arī skatās. Līdz ar to es pilnīgi piekrītu, ka tas ir sāpīgs process, lai mēs to dabūtu. Tas ir sāpīgs process. Un naudas ziņā, pēdējais teikums, naudas ziņā mums, protams, varbūt tagad pietiek, un pēc tam reformām ir jāiegulda, jo, ko mēs redzam Igauņos, viņi uztaisīja šīs sāpīgas reformas, un tagad viņi iegulda. Tagad viņi katru gadu divreiz lielāku budžetu izglītību liek. Bet viņi nemet to naudu ārā, viņi zina, kur viņi liek to naudu. Tas tā. Vēl par paspēju jautājumu, jā. Ir jau viss jau? 27 minūtes, vēl 3. Pēdējiem svarīgākajiem jautājumam. Drīkst. Nē. Es varbūt viens komentārs. Viss cieņa, kamēr Latvijas augstskolās, es pats esmu izgājis mazliet citu pieredzi, augstākās izglītības pieredzi nekā Latvijas augstskolas. Bet kamēr Latvijas augstskolās patiešām neies uz to, ko rektors Salziņš teica par rezultātu, nevis procesu, kamēr Latvijas augstskolās jauniešiem atļaus špikot, ja precīzāk sakot, plaģiātus rakstīt no rīta līdz vakaram un teikt, ka 40% plaģiāts, tas varbūt ir ok. Es nevaru iedomāties, ka augstskolās, kurās es esmu pabeidzis, ka tur varētu būt 2 teikumi plaģiātā. Tur lido ārā automātiski. Un tā, un mēs runājam par veselu virkni, te kvalitatīvie rādītāji, sākot no augstskolām, beidzot ar vidējo izglītību, kuri mums vienkārši ir nepieciešami, un acīm redzot, klausoties šo diskusiju, es saprotu nekādu sabiedrības iesaist. Izglītības sistēmā ir vajadzīgs Ataturks, kas atnāk, pasaka, būs tā, un viss. Nu labi, tas varbūt joks mazliet. Es jau nedrīkst tā runāt patreizējā brīdī, bet acīm redzot, ir vajadzīga pietiekoši stingra politiskā vadība, kas spēj realizēt ļoti skaidrs, saprotams, uz rezultātu orientētas reformas. Paldies, tas laikam viss mums, ja? Nu ko, jāsaka ir paldies panelistiem. Jāsaka gan, ka šīs diskusija no 4 notikušajām, laikam, vismaz to, ko var redzēt, izskatās, ka progress ir vismazākais. Kvantitāte mums ir. Kvalitāte mums nav. Tie, kas var to atļauties, vai nu paši iegūst izglītību ārzemēs vai sūta savus bērnus, tā skaitā daudz no klātesošajiem no Latvijas elites, bet kas iedrošināja, kad varbūt es neesmu sen bijis valdības gaiteņos, tad, kad izskanēja vairāk, ka runāsim atklāti, vai tad tiešām netiek runāts atklāti, dalot budžetu un tam līdzīgi valdības gaiteņos. Es ceru, ka, protams, mēs saprotam to, ka skolotāji, pedagogi un pensionāri ir ļoti aktīvi balsotāji un vēlētāji, bet, laikam jau tomēr politiķiem un valsts vīriem vajadzētu skatīties arī par nākamo paudžu interesēm. Nākamā sesija pēc pusstundas, nākamā diskusija, un būs par tiesisku valsti. Lauris Liepa arī ar ļoti lielisku komandu. Paldies jums!